Re, viss ēters ir te! Bet Biedrības zemnieku saima atklātā vēstulē aicina topošās valdības iespējamos koalīcijas partnerus un valsts prezidentu nepieļaut līdzinājā zemkopības ministra Kaspara Gerharda atkārtot virzīšanu šīm amatām. Par Biedrības argumentiem šorīt vairāk mēs jautāsim zemnieku saimas valdes priekšsēdētājiem Jurim Lazdiņam. Labrīt! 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 14. Saimas vēlēšanas jau ir aiz muguras, šobrīd norit darbs pie koalīcijas izveides. Kā jūs redzat, un arī jūs vadītā biedrība, arī lauksaimnieki redz un vērtē aizvadītās vēlēšanas un to rezultātus? Jā, jāsaka tā, ka tā bija aizraujoša komandu cīņa līdz pēdējai sekundei, kur pat beigās bija vajadzīgs foto finišs, lai saprastu, ja kāda tad būs nākošā saima. Un mēs redzam, jā, kad sabiedrība vēlētājs ap liku roku nav ņemams, viņš var sodīt, kā mēs to redzējām 13. Saimas vēlēšanās, tā arī šobrīd, bet pozitīvā izzīme ir tā, jā, kad tomēr tādas kreisās partijas tomēr ir izskatušas ārā, kas līdz šim stabili bija ieņēmuši savas pozīcijas saimā, un šobrīd mēs redzam, ka tomēr ģeopolitiskā situācija arī uz vēlētāju ir atstājusi tādu zināmu iespaidu, un tādējādi šīs balsts ir sadalījušās, kā mēs redzam. Protams, mums šķita, ka bez problēmām tagad divās nedēļās valdība tik sastādīta, bet mēs redzam pirmo divu dienu sarunas, ka nebūtu tik viegli neklāsies. Klupšanas akmeņi jau ir izlikti, paklupieni jau ir. Kā tagad ritais tās sarunas, protams, mēs nezinām, nevaram prognozēt, bet sekosim līdzi. Jā, cerams, ka ne tik ilgu laiku vajadzēs kā pagājušajā reizē valdības veidošanai, bet, protams, sekosim tam līdzi. Bet, ja mēs runājam par lauksaimniekiem, par zemniekiem, tagad gaidot jaunās valdības izveidošanu no šīs te jaunās, no nākamās valdības, trīs būtiskākās lietas, trīs būtiskākie punkti, ko jūs sagaidat? Mēs sagaidām konstruktīvu sadarbību. Ne tikai tā, kā tas bija divas nedēļas pirms vēlēšanām, bet arī turpmākos četrus gadus, jo izaicinājumu mums ir gana daudz un, protams, tautsaimniecību skaroši. Tāpēc arī mēs vēlamies pragmatisku ministru, ar ko mēs kopā varam sasniegt tos mērķus, kas mums ir jāsasniedz. Tad jūs gribat teikt, ka līdz šim viss bija tieši pretēji? Līdz šim bija tā, ka nebija mums šī kuģa kapteiņa, nebija mums ministra. Mums bija ministrs reprezentatīva persona, kura sevi prezentēja tajās vietās, kur uzskatīja par vajadzību. Savukārt tādu aizmuguri mēs kā nozare nejutām un arī ierēģi nejuta. Līdz ar to šis kuģis peldēja pa straumi, kurā brīdī un cik smagi viņš atdūrās, to mēs vēl redzēsim, bet šādā veidā turpināt tautsaimniecības būtiskāko nozari vadīt nedrīkst. Taču gribu teikt, ka visus četrus gadus, kad iepriekšējais ministrs strādāja, šī sadarbība nebija laba ar lauksaimnieku organizācijām? Viņa nebija laba. Viņa bija formāla. Viņa bija formāla, sarunas bija, process bija, rezultāti nav. Kas pietrūka konstruktīvam dialogam? Lēmumu pieņemšana. Mēs nezinām, kur galu galā lēmumi tika pieņemti. Mēs ļoti skaidri zinām, ka mums ministrijā bija divi ministri. Viens bija valdības ieceltais, un viens bija pašpasludinātais. Kurš tad bija pašpasludinātais? Ministra biroja vadītājs. Un tad kurš tad galu galā pieņēma lēmumus, to mēs nezinām. Kur pieņēma lēmumus, to mēs nezinām. Bet kā es atkārtoju? Process mums bija, sarunas bija, garas un plašas, entajās darba grupās, entos mēnešus. Tad, kad pieņem lēmumu, tad viņš ir kaut kur galīgi kreis. Šajos iepriekšējos gados, tajās reizēs, kad jūs esat nākuši pie mums, jūs neesat slēpuši arī, teiksim, kritiku zemkopības ministrijai, kas ir veltīta, bet līdz šim jūs nekad to neesat pateikuši tik asi un tik konkrēti. Tā skaitā nosaucot, ka pasakot, ka, kā es jūs tagad citēju, ka ministrijā bija divi ministri. Viens bija tas ieceltais un otrs bija tas faktiskais, kas bija ministra biroja vadītājs. Kādēļ iepriekš nerunājat par to skaļi? Jā, kā jūs zinat, tad arī lauksaimnieki iepriekšējā valdības laikā uz protestiem gāja. Arī šajos protestos mēs nejutām ministra atbalstu. Konceptuāli izvērtējot visas tās protesta akcijas, kuras organizēja cits nozars,
Mēs redzējām, ka tomēr neieklausās. Mēs neredzējām tādu rezultātu, kuru mēs varētu sasniegt, ja mēs arī ietu tādās masveida protesta akcijās, jo, kā mēs zinām, 2 gadi mums bija zem Covid zīmes, kur jebkura veida sabiedrības aktivitātes tika liektas, un tās tika, ja arī tās bija pēc būtības ekonomiski definēt, tās noteikti pasniegtu kā pret Covidu vai vēl kādu savādāk. Tā kā mēs tur neredzējām iespēju tādiem vēlamam rezultātam, kas mums būtu vajadzīgs, vai respektīvi ministra demisija, tāpēc netika pieprasīta. Nu, jāteic gan, ka, piemēram, valsts kontrolas atzinumos ir minēts, ka lauksaimniekiem plašs atbalsts ir bijis tajās pašā Covid krīzē, ko jūs pieminējāt. Ir arī tagad šis jaunais kopīgās lauksaimniecības politikas periods sāksies, un zemkopības ministrija vismaz publiski saka, nu, tad mums ir lieli panākumi, ir izdevies ar smagām cīņām, bet izcīnīt, ka Latvijai būs daudz lielāks šis finansējums no Eiropas Savienības. Salīdzinot ar iepriekšējo periodu, procentuālais pieaugums ir ļoti ievērojams. Jūs smaidat par to? Jā. Jo? Tāpēc, ka tā ir visa teorija. Jā. Mums ir vienā aploksnē pieaugums, kas ir tiešmaksājumi, plus 44%. Tur ir taisnība visiem, kas to saka. Tikai lauka attīstības plānā mums samazinājums. Līdz ar to no šīs tiešmaksājuma aploksnes, protams, būtiska naudas daļa tika pārdalīta uz lauka attīstības plānu. Kopējais finansējums līdz ar to ir mazāks. Un tiešmaksājumi, kas bija mūsu mērķis, par ko mēs cīnāmies jau entos periodus, mums nākošajā gadā samazināsies par 30%. Par 30%. Liela daļa lauksaimnieku to neapzinās, lai gan ministrija savās konferencēs to neslēp. Bet tāpēc, lai mēs nenonāktu nākošā gada rudenī, kad lauksaimnieki savos kontos sāk saņemt šo mazo summu, mēs nenonāktu atkal kaut kādās protesta akcijās Rīgā, tāpēc es domāju, ka šobrīd valdībai ir pragmatiski jāizsver tiešām, kur vai šo ministriju atdot un deleģēt Nacionālajai apvienībai. Starp citu, nelikt tieši pirms 14. Saimes vēlēšanām Zemnieku saime parakstīja memorandus, sadarbības memorandus atsevišķos jautājumos ar visiem politiskajiem spēkiem. Un tad sanāk, ka ar Kasparu Gerhardu un Nacionālās apvienības jūs parakstījāt tādu tīri formālu to vienošanos, vai tajā laikā arī jau jūs ieskicējāt, teiksim, to savu domu, to savus uzskats, vai tas tomēr netiek šajos sadarbības memorandos vispār izcelts? Tas ir iekļauts. Protams, gan iepriekšējā, gan šajā tas ir iekļauts, bet, kā mēs redzam, tad process ir, bet rezultāta nav. Un tieši tāpēc mēs arī vakar nācām klajā ar šo uzstādījumu, kad mēs neatbalstam Nacionālās apvienības izvirzītā ministra kandidāta Gerhardu apstiprināšanu uz zemkopības ministra amatā. Es vēl gribēju precizēt, jūs tad paužat, ka jūs neatbalstat Kasparu Gerhardu kā iespējamo nākamo zemkopības ministru, bet jūs tikko arī teicāt, ka jūs uzskatat, ka Nacionālajai apvienībai šī sfēra nav jānodod. Vai tas ir zemnieki nostājušies vispār pret to, ka Nacionālā apvienība tur būtu? Vai jautājums tomēr ir par Gerhardu kungu? Tātad, kas mums šo vēlēšanu rezultātā mums kā sabiedrībai, kā lauksaimniekiem bija patīkami? Patīkami bija tas, kad svētdienas vakarā esošais premjers skaidri nodefinēja. Uz amatiem, augstiem amatiem var pretendēt tas, kas ir izturējis vēlēšanu sietu, kas ir ievēlēts. Punkts viens. Pirmdien prezidents ļoti skaidri nodefinēja, kas var būt profesionāls. Punkts divi. Nevienā no šiem punktiem Gerhardu kungs nekvalificējas. Līdz ar to nav pamata Nacionālajai apvienībai virzīt. Tas ir punkts viens. Punkts divi. Mēs neredzam potenciāli no Nacionālās apvienības, kas spētu strādāt citā stilā. Turklāt Nacionālās apvienības, ja viņi turpina virzīt Gerhardu kungu kā ministru, tas ir būtisks Nacionālās apvienības tēla graušanas.